Latvijas Universitāte. Raivis Bičevskis. Mēs šķērsojam robežas, aiz kurām sākās nezināmais, kur vēl varbūt neviens nav ielūkojies. Un skaidrs, robežas starp zināmo un nezināmo, tā ir arī, protams, baiļu robeža. Zinātnieks ir tas, kurš pie šīs robežas uzturās diezgan bieži savā dzīvē. Latvijas universitāte, vismaz Latvijas mērogiem, ir ārkārtīgi unikāla vieta, jo šeit ir iespējams tomēr nodarboties ar tik gan abstraktām, gan arī kompleksām parādībām, kas attiecās gan uz dabu, gan arī uz sabiedrību. Tas, kas piesaista cilvēkus, kuriem interesē lietu būtība. Tā problēma, ar ko es pēdējos gadus nodarbojos, ir modernās sabiedrības iekšējā loģika. Vai tāda ir, vai mēs varam redzēt pēdējo 2 gadsimtu attīstībā, kā iekšējas likumsakarības, kuras nolasot, mēs varam uzzīmēt tādu modernās sabiedrības portretu un redzēt arī nedaudz ielūkoties nākotnē, kur tā virzās. Palūkoties, cik tā mēs esam tikuši, kur mēs atrodamies kā sabiedrība, kur mēs atrodamies kā universitāte, īsi sakot, filozofija ir tāda veseluma rekonstrukcijas māksla, un tā arī ir mūsdienu zinātnēs ļoti vajadzīga.